Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies mūsu pārdomām svēto rakstu vārdos, kurus mēs lasām apustuļa Jāņa 1. Vēstulē, 5. Nodaļā, no 4. Līdz 10. Pantam. It viss, kas dzimis no Dieva, uzvar pasauli. Un šī ir tā uzvara, kas uzvarējusi pasauli, mūsu ticība. Kas tad uzvar pasauli, ja ne tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls? Viņš ir tas, kas ir nācis caur ūdeni un asinīm, Jēzus Kristus. Ne ūdenī vien, bet ūdenī un asinīs. Un gars ir liecinātājs, jo gars ir patiesība. Jo ir trīs liecinātāji – gars, ūdens un asinis. Un šie trīs ir viens. Ja mēs cilvēku liecību pieņemam, tad Dieva liecība ir lielāka. Un šī ir Dieva liecība, jo viņš ir liecinājis par savu dēlu. Tam, kas tic Dieva dēlam, ir liecība sevī. Kas netic Dievam, tas viņu padara par meli. Jo netic tai liecībai, ar kuru Dievs ir liecinājis par savu dēlu. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi aicinājis, pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atder mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem. Jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kas īsti bija Jēzus? Kā saprast viņa dzīvi? Kā skaidrot viņa nāvi? Tie bija būtiski jautājumi, kas nodarbināja daudzu Jēzus sekotāju prātus. Vēl ilgi pēc dramatiskiem notikumiem, par kuriem mēs lasām evaņģēliju pēdējās nodaļās. Un par kuriem arī mēs domājam katru gadu, šajā lieldienu un pēc lieldienu laikā. Un manuprāt, tieši no neizpratnes jeb pārpratumiem par Jēzus dzīvi un pats galvenais viņa nāves un augšām celšanās nozīme, tieši no šiem pārpratumiem savu laiku arī izcēlās visas nozīmīgākās herēzes jeb maldu mācības. Gāja laiks, un kādi pasludināja, ka Jēzus bija tikai un vienīgi cilvēks. Jā, kurš bija svēts un ļoti tuvās attiecībās ar Dievu, taču nebūt neiemiesoja, neatspoguļoja paša Dieva būtību. Citi apgalvoja, ka Jēzus bija dievišķa garīga būtne, kuras fiziskais ķermenis bija tikai tāda šķietamība. Tādēļ tāda bija arī patiesībā viņa krusta nāve. Viena šķietamība. Vēl citi sprieda, ka Dievs bija iemiesojies Jēzus ķermenī, taču cilvēka paša tur vairs īsti nebija. Un tā tālāk un tā joprojām. Citiem vārdiem, tie bija mēģinājumi rast atbildi uz jautājumu, kas Jēzus bija pirms un pēc nāves. Un kā tad ir vērtējami viņa mācekļu paziņojumi par viņa augšām celšanos? Nu lūk, kā varam nojaust no Jāņa vēstulē izvēlētajiem vārdiem un lietotajiem tēliem, apustuļa ieskatā mēs visi, pašiem to neapzinoties, esam iesaistīti kādā visaptverošā, bet pirmajā brīdī nepamanāmā, neredzamā karā. Apustulis konstatē kādu pretimstāvēšanu, kādu savstarpēju opozīciju. Kā rezultātā ir izraisījusies cīņa, kur
viena puse šajā cīņā uzvar, bet otra neizbēgami zaudē. Bet kurš ar kuru karo? Un galvenais, par ko karo? Nu, no visa tā, par ko Jānis raksta, izskatās, ka vienā pusē ir tas, ko kristieši dēvēja par pasauli. Bet otrā pusē tam pretī ticība. Tikai sapratīsim pareizi, šajā gadījumā pasaule nevis kā esošā realitāte, bet kā viens specifisks domāšanas un līdz ar to arī dzīves veids. Pasaule kā specifisks domāšanas un dzīvošanas veids. Un līdzīgi arī ticība, konkrēta pārliecība, konkrēts skatījums uz realitāti, kas līdz ar to arī iespaido cilvēku izturēšanos un dzīvi kopumā. Lūk, Jānis ir pārliecināts, ka šajā divkaujā uzvar ticība. Ticība tam, ka Jēzus ir Dieva dēls. Man gan ir nelielas aizdomas, ka mums nebūtu nav līdz galam skaidrs, ko tieši ar šo apgalvojumu saprata vēstules autors. Proti, ka Jēzus ir Dieva dēls. Es domāju, mums tas nav līdz galam skaidrs. Bet par laimi apustulis ir gatavs savā vēstulē skaidrot un argumentēt. Viņš ir tas, kas ir nācis caur ūdeni un asinīm, Jēzus Kristus. Ne ūdenī vien, bet ūdenī un asinīs. Un gars ir liecinātājs, jo gars ir patiesība. Tātad, kā argumentu par labu ticībai, šai konkrētajai ticībai, ka Jēzus ir Kristus, ka Jēzus ir Dieva dēls, par labu tam tiek piesaukta gara liecība. Turklāt, tas tiek darīts ar tādu pārliecību, it kā tas, par ko apustulis šeit raksta, būtu pašsaprotams. Un katrs lasītājs zinātu, par ko ir runa. Un tā patiešām arī bija. Pirmajā kristīgajā kopienā, kad tika piesaukts gars, visiem bija vairāk vai mazāk skaidrs, par ko ir runa. Jo vārds gars nebija ar tik izplūdušu un neskaidru nozīmi, kā mēs to dzirdam šodien. Jā, tas bija ikdienišķs vārds – pneuma, grieķiski. Ja burtiski tulkojot vējš, elpa, dvesma, bet ar šo ikdienišķo vārdu toreiz tika aprakstīta ļoti konkrēta pieredze. Proti, vienotības pieredze. Savstarpēja vienotība, bet galvenokārt vienotība ar Dievu. Vienotība. Pats jēdziens vējš gandrīzāk bija tādas tehniskas dabas. Proti, lai norādītu, ka tas, ko mēs piedzīvojam, tas nav ārēji redzams, tas nav ārēji pamanāms un lokalizējams, kā objekts starp objektiem. Bet vienlaikus tas ir kaut kas īsts, tā ir īstenība, tā ir realitāte, kuru nevar apšaubīt, jo mēs visi to piedzīvojam. Un tā patiešām ar vēju arī ir. Pašu vēju jau mēs neredzam, taču mēs to jūtam. Mēs redzam tā darbības sekas, mēs piedzīvojam tā darbību. Taču pati pieredze, ko ar šo vārdu apustulis gribēja izteikt, bija vienotība. Vienotība,
nu, tad, kad es izjūtu vienotību, tā šķietam ir tāda subjektīva izjūta, jo es to piedzīvoju iekšēji. Es varbūt jūtos vienots ar visiem, bet tas jau nenozīmē, ka pārējie jūtas vienot ar mani. Taču tolaik apustuļiem un pirmajiem kristiešiem šī pieredze nebija tikai subjektīva izjūta, bet objektīva. Jo viņi bija piedzīvojuši, ka tieši to pašu izjuta arī daudzi ap viņiem. Nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi baidīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū sacīja miers jums. To sacījis viņš rādītiem savas rokas un sānus. Mācekļi, ieraudzījuši kungu, kļuva līksmi. Jēzus viņiem atkal sacīja, miers jums, kā tēvs man ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu. Un to pateicis, viņš uzpūta dvašu un tiem sacīja, saņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti. Kam paturēsiet, tiem paliks. Es domāju, ka Jēzus šeit viņiem atgādina savas misijas, savas kalpošanas būtību. Atcerieties, viņš saka viņiem. Visi, ko tēvs man dod, nāk pie manis. Un nevienu, kas pie manis nāk, es nekad nedzīšu prom. Jo es neesmu no debesīm nācis, lai darītu savu gribu, bet tā gribu, kas man ir sūtījis. Mana sūtītāja griba ir, lai neko no tā, ko viņš man ir devis, es nepazaudētu, bet augšām celtu pastarā dienā. Mana tēva griba ir, lai ik vienam, kas skata dēlu un tic, viņam būtu mūžīgā dzīvība, un es to augšām celtu pastarā dienā. Jēzus it kā saka, nu tāpat kā es tiku sūtīts, lai nevienu neatstumtu, neatraidītu. Tāpat es jūs sūtu. Apzinieties, izjūtiet, atcerieties to patieso sirsnību, to sadraudzību, kas mūs visus vienoja. Dzīvojiet arī turpmāk tā. Uzturiet šo vienotību savā starpā. Dāvājiet šo vienotību visiem, kuri nonāk jūsu tūmā. Likmes ir lielas. Jūsu spēkos ir šo vienotību arī atņemt. Jūsu spēkos ir atstumt, atraidīt, izslēgt. Bet tad tas nebūs tas gars, tā nebūs tā pieredze, kur jūs piedzīvojāt būdam kopā ar mani. Un tad kādu dienu tas notika. Un mēs lasām pienāca vasaras svētku dienu, visi bija sanākuši kopā, pēkšņi no debesīm nāca šņākoņa, tāda kā stipra vēja brāzma, un piepildīja visu namu, kur viņi sēdēja. Un viņiem parādījās it kā uguns mēlis, tās sadalījās un nolaidās uz ikvienu no tiem, un visus piepildīja svētais gars. Un kāds bija rezultāts? Mēs visi dzirdam, mūsu valodās viņus teicam Dieva varenos darbus. Visi bija izbijušies un neziņā, un cits citam jautāja, ko tas nozīmē. Citi izsmejot runāja, tie sadzērušies jaunu vīnu. Vai jūs esat kādreiz aizdomājušies, kāpēc pirmais minējums par to, kas tur notiek? Ir atsaukšanās uz iedzeršanu un reibumu stāvokli. Ja jums kādreiz ir gadījies nokļūt šādā kompānijā vai pašam piedzīvot šādu stāvokli, jūs zināt, ka tā rezultātā cilvēks zaudē savas iekšējās psiholoģiskās bremzes. Un visbiežāk kļūst runātīgs,
vaļsirdīgs, nāk klāt, grib draudzēties, veidot attiecības. Samērīgās devās alkohols kalpo kā tāds katalizators tiem iekšējiem procesiem, tām vēlmēm, kas mūsos ir visnotaļ dabiskas un kuras mēs ikdienā bremzējam sevī, proti vēlme pēc kopības, vēlme pēc izpratnes, vēlme pēc otra cilvēka tuvuma, draudzības. Tāpēc, tad, kad tur tā vienotība bija jūtama, kad tie cilvēki bija piepieši tik draudzīgi, tur kādi teica, nu tas jau tā kā tur sadzērušies, vai nu ko viņi lien tagad pie manis? Mācekļiem gars bija konkrēta pieredze. Vispirms jau vienotība ar savu skolotāju. Vienotība savā starpā. Vienotība ar Dievu. Beigās vienotība ar ikvienu cilvēku. Nu, ja vien, protams, tas kāds cits no savas puses to nenoraida un aktīvi nedara visu, lai šajā nošķirtības stāvoklī palikt. Kā tas jaunās derības lapusēs, diemžēl, bieži bija redzams pie farizejiem un rakstu mācītājiem. Jēzus viņus vēlējās pieņemt, bet viņi bija tie, kas distancējās un norobežojās. Un tieši tādēļ Jēzus augšām celšanos piedzīvojušajiem tieši gars ir liecinātājs, jo gars ir patiesība. Tā bija reāla pieredze, uz kuru atsaucās Jēzus mācekļi. Un tieši tādēļ to viņi dēvēja par Dieva liecību. Jo Dievs ir tas, kas rada visas lietas. Dievs rada realitāti. Un ja kaut kas ir īsts, tas pēc definīcijas nāk no Dieva. Savukārt, ja kāds grib pastāvēt uz kaut kādām iedomām, ilūzijām, kādām pasakām vai savām fantāzijām, tad Dieva liecība, pat realitāte neapšaubām ir stiprāka. Stiprāka liecība nekā tās visas fantāzijas, ko kāds izdomā. Kas tad tā bija par realitāti? Kāda bija Jēzus dzīves realitāte? Apostols Jānis atgādina, ka Jēzus taču ir nācis caur ūdeni un asinīm. Ne ūdenī vien, bet ūdenī un asinīs. Citiem vārdiem Jānis it kā saka, nu visi tie no jums, kas apgalvojat, ka Jēzus tomēr nebija Dieva dēls. Nu jūs taču atceraties. Vai vismaz jums ir stāstīts, kā iesākās viņa kalpošana? Viņa publiskā darbība. Tolaik taču gandrīz ik viens bija pārliecināts, ka tur notiek kaut kas varens un ievērojams. Atcerieties, kā pēc Jēzus kristības Jordānā viņam Dievu lūdzot atvērās debesis, svētais gars kā balodas nolaidās uz viņu un balss no debesīm atskanēja, tu esi mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Tā tas bija. Jēzus nāca šajā kristību piedzīvojumā, šajā kristību notikumā. Tas ar to sākās viņa publiskā darbība. Viņa kalpošanas pašā sākumā daudz bija pārliecināti, ka viņš ir Dieva izredzētais, viņš ir Mesija, viņš ir Kristus, viņš ir Dieva dēls. Daudz bija pārliecināti, ka viņam ar debes tēvu ir tāda vienotība, ka viņa tūmā neapšaubāmi ir jūtama paša Dieva klātbūtne. Tas likās tik triumfējoši. Jā, un tad notika neticamais. Viņš tika nodots, apcietināts, piesists krustā un mira pazemojošā un moku pilnā nāvē. Un vienai daļai no jums, saka apustulis, tas lika domāt, ka savos iepriekšējos secinājumos bijāt kļūdījušies, vai ne?
redzot visu, kas ar Jēzu notika beigās, nu nekādi taču nevar ticēt, ka Dievs vispār bija viņa tūmā. Kur nu vēl lai caur viņu atklātu savu būtību? Loģiski domājot, ja Dievs būtu bijis ar Jēzu, nu nekas taču tāds nebūtu noticis, vai ne? Jā, jūs kļūdījāties, saka Jānis, taču ne jau sākumā. Jūs izdarījāt kļūdainu pieņēmumu pēc Jēzus nāves. Un lūk, Jānis mēģina pastāvēt uz to, ka, lai kā tas izskatījās no malas, Dievs nebija Jēzu atstājis. Arī pēc nāves Jēzus joprojām bija un aizvien ir Dieva mīļotais dēls, uz ko Dievam ir labs prāts. Arī krusta nāvē, pat krusta nāvē, vēl vairāk tieši krusta nāvē, Dievs Jēzu atklāja savu klātbūtni un patieso būtību. Ne tikai pirms, tur kristībās, tur, kur tā balss, tur, kur visiem ir skaidra pārliecība, ka Jēzus nāk no Dieva, bet arī pēc nāves. Arī pēc nāves Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, arī asinīs. Viņš ir Dieva patiesās gribas izteicējs un iemiesojums. Kā mēs to zinām? Retoriski jautā apustulis. Nu, mums ir mūsu pieredze. Jēzus ir augšām cēlies. Tā vienotības pieredze, tas gars, kuru pirms viņa nāves mēs nojautām tikai tā daļēji un tikai tā brīžiem. Bet pēc viņa nāves tas pārņēma mūsu visā pilnībā. Dievs ir absolūta, pieņemoša, iekļaujoša, visus vienojoša esība, kuras izpausme bija Kristus un kuras neatņemama sastāvdaļa esam mēs katrs. Dievs ir mīlestība. Jā, un mēs zinām, ka gan Jānim, gan apustulim Pāvilam tieši jēdziens mīlestība likās tas tuvākais saprotamais sinonīms, lai aprakstītu to vienotības pieredzi. Es to dēvēju par vienotību. Jānis un Pāvils to sauc par mīlestību. Ķildes, nesaticība, šķeltniecība, ir miesas auglis, tas pretējais, tas, kas ir pretējis gara auglim. Gara augļa pirmā sastāvdaļa ir mīlestība. Tā bija pārliecināts Pāvils, mēs to lasām viņa vēstulē Galatiešiem. Jo Pāvils arī bija piedzīvojis augšām celto Kristu. Viņš bija saņēmis augšām celtā garu. Viņš bija pārliecinājies, ka mīlestība ir pacietīga, mīlestība ir labvēlīga, tā nav greizsirdīga, tā panes visu un uzticas visam, tā cer uz visu un iztur visu. Šāda pieredze nāk no Dieva un šāda pieredze ved pie Dieva. Un šāda pieredze caurstrāvo visu esību. Un nekas pat ne nāve nevar to atcelt. Tāda ir realitāte. Āmen.